Mēs esam ekotehnoloģijas, nodarbojamies ar ūdens apgādi, kanalizāciju, meliorācijas darbiem. Jebko saistīt ar māju apkārt, ko cilvēkiem vajag, jā, palīdzēt. Sākās ar domu kaut ko pilnīgi citu pamēģināt. Jā. Bija mums kolēģi, jau, kas bija iepriekš darbojušies daudz gadus šajā jomā. Jā. Un sapratām, izrunājot lietas, paprasot viņiem, ko viņi dara, kā viss tas izskatās, ka mēs varam daudz labāk uztaisīt visu to. Jā. Un mums bija savādāks tas redzējums, lai katrs mums varētu sākot ar maz vasarnīcu, kādu sievieti, jā, ar lielu rūpnīcu uzzvanīt mums, un ka mēs varēsim atrisināt viņu jautājumus. Jā. Vienkāršā cilvēciskā valodā, paskaidrot viņiem visu, atrisināt viņu vēlumus, problēmas, saprast, ko viņiem vajag. Risinājumi atbilstošākie, kas ir labākie, tā ir attīrīšanas iekārts, jā, bioloģiskās attīrīšanas iekārts, tas ir gan privātmājām, gan ražotnēm, gan atpūtas bāzēm, tas tāds efektīvākais budžeta ziņā, kā ilgtermiņā. Jā. Risinājums, viņš attīrīs tīrāktos, attīrītos ūdeņus. Jā. Ir alternatīvas kā septiķi. Jā. Septiķis, viņš ir vecāks paudzes attīrīšanas, viņš vienkārši nosēžas, tur nav nenotiek nekāda bioloģiska tik daudz procesu, jā. Nav nekāda gaisa padevs, nekas tāds vecāka tipa. Jā. Un tās, nu, jā, cilvēki var likt, jā, bet ilgtermiņā, kurā gadījumā attīrīšanas iekārta būs izdevīgāka gan rūpnīcām, gan ražotnēm, gan privātmājām, jebkurai sfērē. Jā. To cilvēki par septiķi izvēlas lauku viensētās kaut kādās tādās vietās. Jā. Bet pilsētā tas jau ir noiets etaps, kā saka tautā, jā, un tad vienkārši liekas bioloģiskās attīrīšanas iekārts. Tie objekti ir mums daudz un dažādi bijuši, jā. Mēs esam taisījuši pansionāts, esam ciemats taisījuši, jā, esam taisījuši mazām vasarnīcām, jā, cilvēkiem palīgā nākuši esam. Kāds objekts ir foršs, jā, un tas cilvēks vairāk, jā, tas prieks un tas lepnis no tā cilvēka, jā, kā viņš, cik sajūsmināts ir, jā, un kā viņš mūs ir novērtējis, jā, un kāda tā cilvēciskā attieksme ir bijusi, jā, un tas ir tas lielākais lepnums. Jā. Darbojamies mēs visā Latvijas teritorijā, jā, Daugavpils, Liepāja, Ventspils, un mēs aizbrauksim uz jebkuru mazu ciematu, kur mums cilvēki gaida un ir vajadzīga mūsu palīdzība.